iznīcīts. Tava žēlastības aplaistīts, tavas uguns izgarsēts, nāku es pie tevis, sākumā bišķiņ, ko mēs iepriekšējā svētdienā runājām. Mēs iepriekšējā svētdienā sapratām un pieņēmām, es ticu, un apzinājāmies, ka svētais gars dzīvo mūsos. Pareizi? Kad mēs pieņemam Jēzus Kristu nožēlojam grēks, tanī brīdī mūsos iemājo svētais gars. Bet mēs saprotam, ka tas svētais gars, kas dzīvo mūsos, viņš arī jāaktivizē. Un kad mēs sludinām neticīgiem cilvēkiem, ejam pie neticīgiem cilvēkiem, svētā gara spēks aktivizējas tad. Viņš aktivizējas tad, kad mēs ejam pie neglābtiem, pie neticīgiem, tad viņš aktivizējas. Tad Dievs sāk darboties. Nav to jūtas savā dzīvē, ka tā ir. Un es vēl mēs pārnājam, ka galvenais aicinājums mūsu dzīvē ir parādīt Dievu šeit uz zemes. Ne sevi parādīt, bet Dievu parādīt. Caur savu dzīvi, savu evangelizāciju, saviem darbiem arī var parādīt Dievu. Mēs ejam pasaulē un rādam šo gaismu, šo mīlestību. Un mēs runājam par to, ka Dievu nevar parādīt ar likumu, bet gan ar mīlestību. Jo Dievs ir mīlestība. Mēs arī sapratām, ka mēs sapratām arī, ka kad Ādams krita grēkā, tas Ādama grēks ietekmēja visu cilvēci. Atceries arī, kas notika, kad Ādams krita grēkā. Mēs zinām, ka cilvēks ir gars, ja? Viņam ir garam ir dvēseli un dzīvo miesā. Un kad Dievs radīja cilvēkus, ja, kad Dievs radīja pirmos cilvēkus, mēs zinām, ka gars dominēja. Pareizi? Ka gars dominēja par cilvēkiem. Atcerieties, ka gars dominēja. Jo cilvēki ir garīgas būtnes, kā mēs zinām. Garīgas būtnes. Bet tad, kad Ādams krita grēkā, kas notika? Atceries aikos, ko es runāju, kas notika? Vēseli sāka dominēt par garu, tad, kad krita grēkā. Pirms tam gars dominēja par vēseli, bet tad, kad krita grēkā, vēseli sāka dominēt par garu. Cilvēki ir vēseliski, visi piedzīmes. Tagad, kas piedzīme, cilvēki ir vēseliski. Es skatījos šito video, es jau nebija klāt, bet es skatījos. Jā. Un radās problēma. Dvēseli sāka dominēt par garu. Un kad dvēseli dominē,
tad sākās zirgs cilvēks dzīvē. Radinieki šausmās. Vēseli, tas ir viss balstās uz jūtām, uz emocijām cilvēku dzīvi. Viņus vairs nevada Dievu gars, nevada no tie Dievu principi, Dievu tie standārti, bet viņus vada vēseli. Viņus sāk egoistiski, viņus viņu domā. Tāpēc, kad vēseli nekad ne pret vienu neparādīs mīlestību, viņa tikai parāda mīlestību pret sevi. Tas ir jūtas, visas jā, ir miesīgās. Jā, miesīgs pret sevi. Jo cilvēks dzīvojot bez Jēzus Kristus mīl vienīgi sevi. Tu domā, ka tu mīli citu, zini? Bet bez Jēzus, īstenībā tu mīli sevi, zini? Mīli sevi. Kad vēsels ar dominēt, tu nevar izpaust Dievu, viņa mīlestība, tas nav iespējams. Bet tad, kad mēs pieņemam Jēzu Kristu, atkal, kad nožāvam grēks un pieņemam Jēzus Kristu, mūsos iemājo svētais gars, un mēs tagad atkal esam savienoti ar Dievu, un mēs atzīmstam no Dievu gadu, piedzīmstam no augšanas, un kas notiek? Atkal gars sāk dominēt par dvēseli. Atgriežas to, ko pazaudēja Ādama grēkā krišana. Mēs ar šo grēku nožēlas lūkšanu atgriežam to cilvēku, kādu Dievs mums ir atdījis. Dievu vadībā visu. Jā, sākās Dievu vadību mums dzīvi. Nē, es tie vērušu, kādreiz izmainās visu atmosfēru, visu domas. Nu, jūs jau var laikam lūdzāt, ka es uzrakstīju, es saku, tur vien iet lūgt, un rekā Dievs izkārto, ka es tiku pie jums. Es domāju, ka es netikšu. jā, tāpēc es sapratu, ka cilvēks piedzīmes no augšienas, tad cilvēkam sākas sadraudzība ar svēto garu, svētais gars iemājo, un sāk dominēt pār dvēseli atkal, Dieva gars. Cilvēks sāk dzīvot jaunu dievišķu dzīvi, bet ir viens bet, par ko es šodien runāšu, ir viens bet. Kad cilvēks nožēlo grēkus, pieņem sirdī Jēzus Kristu, tad gars ir glāts, bet dvēsele, kas notika dvēsele? Dievs, kā jūs domājat? Kas notiek, kā tu domā, kas notiek ar cilvēku dvēseli? Gars ir tev glābs. Gars ir glābs Dievam. Visi tu piedzīvis no augšanas, tu esi savienots ar Dievu. Tieši šķīstīt to dvēseli. Vai tad dvēseli mainās? Kā jūs domājat, dvēseli tad mainās? Jā, jaunas radības. Tāpēc, ziniet, es gribēju pateikt, svētajam garam ir pretējs raksturs nekā dvēselē. Nekā miesai. Un tavai dvēselē ir jāizmainās. Dievs mainās. Bet tev ir jāizmaina domāšana. Jāizmaina domāšana. Jo dvēseli, kas ir dvēseli? Ir griba, prāts un emocijas. Domā. Tas ir jāatjauno, jāatjauno. Protams, Dievs palīdz, gars tev palīdz. Bet pašam jāstrādā pie sevis, pie savu prāta, pie savām domām. Cilvēkam pašam jāstrādā. Jā, iekšējais cilvēks. Nu jā, jāstrādā pie savu prāta. Jācenšas dzīvot tā, panākt tā, lai dvēseli atbilst Dievam. Lai tev viss prāts mainītos. Jo tu jau līdz Jēzum Kristum, līdz tu pieņem Dievu, līdz tu grēku nožēlē, īstenībā cilvēks jau bija dvēselisks, saprot, un viņam bija domas, bija savādāks viss. Paredzēja, ka tu domāji viss savādāk nekā. Tā kā pasaulē. Jā, un tev tas viss tagad ir jāapmaina. Nevar vecā doma, vecā prātā dzīvot vecās domās. Un es tad izstāstīšu gadījumu. Kā es sapratu, kā kas man ir jāmaina un kas ir jāatjauno un kā tas viss darbojas. Reiz notika tāds gadījums manā dzīvē. Tas nebija tieši saistīts ar mani, bet es dzirdēju internetā vienu liecību dzirdēju. Un pirms tā man bija tā, ka man bija man dēls, nu, vecākais dēls dzīvo Īrijā, vecākais dēls, ja? Un viņš netur strādāja normāli, ne, viņš varēja nopelnīt kaut ko, tur viņa atlaida arī no darba, un viņš arī tādī totalizātoros visu naudu nospēlē, viņam bija nauda, nekā nebija. Un
Viņam galīgi, jo viņi tur arī tie, ko viņš dzīvoja, gribēja, viņi, nu, lai viņš brauc tur prom, atpakaļ uz Latviju, bet es sapratu, ka viņš nu, pilnīgi bezdēvīgi dzīvo, viņš arī lietoja alkoholu un visu. Un es sāku lūgt par viņu Dievu vienkārši. Es jau biju kristīts kļūši, un es sāku par savu dēlu lūgt Dievu, par viņu glābšanu. Bet viena lieta tāda notika, ko es vairāk lūdzu, jau es sliktāk paliek, zini. Es domāju, lūdzu un lūdzu, bet paliek ar sliktāk un sliktāk, zini. Man, es ar fiziskā mācības skatoties, man liekas, ka es lūdzu, bet paliek viens sliktāk. Un viņš arī atbrauc, kad jau uz Latviju atbrauc pie manīm. Nu, es skatos, viņš runā kaut kāds muļķības aplam. Mēs ar Aiks saka, mēs iesim uz dievkalpām, viņš saka, nē, es nekādu dievkalpu, mēs iešu dzert, kādu dievkalpu, viņš saka, es neko negribu nekādu dievkalpu, viņš saka. Un es domāju, manas lūkšanas ir veltīgas, es domāju, neko nevar izmainīt, paliek vien sliktāk. Un man rokas jau sāk nolaist, es domāju, nu, priekš kam pļūt, es domāju, nav nekādu jēgu. Un es domāju, kā var palīdzēt šajā grūtajā brīdī. Un tad es skatījos Bībelē, un es nevarēju saprast, kas ir, un kas, kā to var visu izmainīt. Un tad es ieslēdzu datoru un sāku skatīties no visādas kristīgas liecības. Nu tā, ne jau tieši saistīt ar Bībeli, bet es vienkārši uz tā, tādī brīdī tur es mājās sāku skatīties kristīgas liecības. Jo man likās, ka viss nekas nemainīsies, nevar viņu nekur izglābt. Viņš tur runā kaut ko pavisam citu, viņam nevajag ne Dievs, nekas. Un es domāju, nu, ko lai daru? Un es sāku klausoties kristīgas liecības, un pēkšņi viena liecība man kaut kā galvā tur sāk uzrunāt man tā liecība. Bija tāda tur situācija. Nu, mācītājs, jā, nu, mācītājs, draudzs mācītājs, arī gāja evanģelizēt, jā, nu, evanģelizēja un sludināja, un viņš tajā vairāk narkomāniem un tur dzērājiem, un viņš, nu, kā viņš iet pie viņiem, viņam tāpat kā manam dēlam, viņš iet pie viņiem, grib viņus stāstīt pa Jēzu, viņi negrib klausīties viņu. Neviens negrib klausīties, neviens visi viņu atrāja, neviens negrib ar viņu sarunāties, neviens pie Dievu nenāk, viņš nevar saprast, ko lai dar. Un viņš aizgāja pie savu tēva, nu, kas arī jau nu, vecāks gados, un prasīja padomu, ko lai viņš dara. Nu, tas cilvēks nevar izglābt. Viņš saka, es eju pie tiem neglābtiem, pie tiem narkomāniem un dzēriem un sludinu, bet viņi negrib klausīties, viņš saka. Un kad es runāju, viņi no manim novēršas. Un ko lai dara viņi, ko lai viņi negrib nākt pie Jēzus. Un tēvs teica, klausies, viņš teica, interesi paklāsies, kā, viņa, kā tā liecība bija. Tēvs teica, klausies, viņš teica, kad tu redzi čūsku, ja? Viņš saka, kad tu redzi čūsku. Viņš... Čūska ir tāds periods, ka viņa nomet vecu ādu, ja? Un zem tās vecās ādas ir jauna āda. Ziniet, kad čūsku pat vairākas reizes gadā, laikam, tur nomet ādu, viņa ir jauna smuka āda, tad vecā āda, tad kraupēna paliek smuka āda, ka viņa nomet. Skaista jauna āda. Un klausies, kamēr viņa tādī vecādā, mēs, mums ieraug, ka zem tās vecās ādas ir jauna āda. Skaista āda. Un tēvs teica dēlam, mums tā jāiemācās skatīties uz tiem neglābtiem cilvēkiem. Tu tagad redzi, viņas tur narkomāns dzēres, bet ieraug viņos to jauno cilvēku. Tu vēl redzi tikai to veco tur, nu, to cilvēku. Tevi ar savām garīgām acīm ierauga, ka viņš ir glābts, ka viņš ir pie Dieva, ka viņš nāk uz baznīcu, uz draugu, bet tā iemācās skatīties. Ticībā iemācās skatīties. Tā kā tu mācīji. Ne uz ārējo apvalgu skatīties, bet uz to iekšējo čaulu. Ne uz ārējo cilvēku korpus, bet skatīties iekšpusē, tur cilvēkā iekšpusē. Ka viņš ir jauns radījums, skaties jau, ka viņš ir glābts. Un es tā padomāju, un es sāku savu dēlu tā skatīties. Es sāku apliecināt, teicu, mans dēls ir glābts, es teicu, viņš jau nav. Es sāku ticēt, sāku apliecināt, viņš pie mums dzīvoja klāt, un pēkšņi viņā sākās izmaiņas. Viņš, mēs uztaisījām neformālu pasākumu, tādu neformālu pasākumu, tur uzaicināja, tur... cilvēks no prieku vēsts, mēs gājām prieku vēsts, tad brīdī grādi draudzēt. Un, un,
Un tās meitenes tur arī bija smukas, un tur tāds atnākuši. Un es teicu, un otrā atnāca nākušā dienā uz divkalpojumu, nu manam tam dēlam. Tās meitenes arī bija smukas, skaistas, un viņš otrs nevar pateikt. Nē, viņš teica, jā, jā, es atnākuši. Un šeit aizgāju uz divkalpojumu, prieku vēst, un tā meitenes, viņi saka, modri, nu, kad bija tā grēka nožās lūkšana, mācītājs teica, nu, kas nav pieņemši, ja es lai iziet priekšā un nožēlo grēks un pieņem iet. A, viņš jau bija ļoti liels pretinieks. A, tās meitenes saka, nu, motri, iziet priekšā, nu, taču, ko tad tu nevar, te, ko citi, kas tad tu, viņš tā viņam tāds, zina, nu, kā meitenes mums tā pabakst un tur pasaka, nu, labi, viņš izgāja un uzskaidīja to grēku nožēlas lūkšanu un viss. Sāk uz Bībeles skoliņa, nokristījās, bija un kalpo Dievu. Un tagad dzīvo Ukrainā, iet draudzēm un ķēntenī. Jā, viss kristiets. Stāst par Jēzu, man tu visu laikā iesāj datur, kaut ko ir parunāt, es tik par Jēzu vien tik runā. Redziet, kā ir. Ieraudzīja to, es noskatījos to video, to liecību, un es sāku kritis viņus kā uz jaunu radību. Un Dievs viss sakārtoja, viņš redzēja manu ticību, manu to vēlēšanos un ticību, ka tas dēls var tikt izglābts, un viņš tika izglābts. Un mana mamma tieši tāda patliecība, manai mammai līdzīgi bija, kad es biju narkomāns, viņa arī. Viņa pārnība lūdze, ja, bet man palika sliktāk. Un īstenībā ar fiziskām acīm skatoties, viņai vajadzēja visai mest lūkšanas pie mālas, un jo izskatījās vien sliktāk. A, viņa ticēja, un viņa skatījās uz manīm kā jau uz glātu, kā jau cilvēki, kas te slūdina, un viss, viņa jau tāda redzēja mani. Un piedomājies, un Dievs viss, man izdarīja visu situāciju, sakārtoja, ka es tik izglātu, te domājies. Redzi? Man Kaķi ir tāpat, es klausījos, kā tu pa suni stāstīji video, skatījos, un man Kaķītim bija slimi, un es arī lūdzu un skatījos, kā vesels, viņš palika vesels. jā, pa dzīvniekiem, es viņš dzirdējis, ka mācītājs viens teica, viņš no sākumā trenējās uz dzīvniekiem lūgu, pareizāji, viņš, nu, vēl nebija sācis, nu, kalpot dzirdināšanas kalpot, viņš sāk par dzīvniekiem lūgt. Un dzīvnieki sāk izvesļoties, bet sam viņš sāk ļūt par cilvēku. Viņš trenējās uz dzīvniekiem sākumā. Jā. Dzīvnieks arī dziedina, kad... Ja tu... Es visu saku, ka viņu klaudi, es saku, paldies Dievam, ka tu esi vesels. Jo tur likās, ka jau viss tam dzīvniekam. Jā, vai, redzi kā paldies Dievam. Un šī tā liecība, kas runāja manā sirdī, pēc tam mans dēls tikt izglāts. Ja domājieties, kā Dievs viss sakārto. Tā kā nevar plint mest krūmos. Tev liekas, ka tas cilvēks ir galīgā tādā situācijā, ka viņam nekad viņš nenāks pie Dievu. Vai tu redzēsi viņu izmainīt, tad arī dzīvē viss izmainīsies. Tā kā es teicu, mēs jau sastāvam no trīs lietām, bet ka mums ir gars, dvēseli un miesa, kā es jau teicu. Ja? Bet mums jāsaprot, ka mēs neesam atsevišķi tās trīs lietas, mēs esam garīga būtne. Un tas, mēs esam garš, mums ir dvēseli un mēs dzīvojam miesā pareizi. Viss kopā. Mēs esam viens īstenībā, mēs neesam katru atsevišķi daļu. Viss kopā mēs esam. Un tāpēc, kad mēs mirstam, nelīmē, ziniet, kad mēs mirstam, mēs nepārtraucam savu eksistenci. Ziniet, kad cilvēks, ka nomirst, viņš nepārtrauc seks. Tāpēc, ka pēc šīs zemes dzīves, mēs vienkārši vairs nedzīvojam miesā, bet pārceļāmies dzīvot pie tā kunga debesīs. Ziniet? Pēc šīs zemes dzīves. Forši? Jā. Pie tā kunga debesīs pārceļāmies. Un ziniet, ka Bībele saka, ka atnāks arī diena, kad arī mūsu tas ķermenis tiks atdzīvināts un augšām celts. Tā kā Jēzum. Mums apskaidrot miesu. Mēs to nebūsim debesīs kaut kā darīgi, zin tādi eņģeri. Mēs būsim normāli tagad cilvēki, un gari, vai tāds, tu staigās, ies, sasveicinās, ja būs savu māja tur. Tu zini, ka Jēzus ir gatavo mums mājviet tur debesī. Savu māja, tu būs viss brīniši laimīgs, tu būs. Vai, paradīze tam, paradīzes.
Mums būs apskaidrots ķermenis. Bībele saka, mums būs apskaidrot miesu kā Jēzu. Un kas notiek tajā brīdī, kad mēs... Es gribēju to, tagad šodien par to runāt. Kas notiek tajā brīdī, kad mēs nožēlojam grēkus un pieņemam sirdī Jēzu Kristu? Kas notiek tajā brīdī? Mums skaidri jāsaprot, kas notiek ar mūsu garu. Nu, kā es teicu, mūsu gars piedzims no augšienas. Atzīmes no Dieva gara piedzims no augšienas. Un kā es teicu, kas notiek ar mūsu dvēseli? Kā tu domā, kas notiek ar mūsu dvēseli? Ko? Kā jau es teicu? Kas notiek grēku nožēlas brīdī ar mūsu dvēseli? Tikko es teicu, neatceries? Nekas nenotiek ar dvēseli, saprot? Dvēseli nemainīgi paliek. Dievs ir atbrīvo un atkarībā, piedot grēkus. Jā, piedot, bet dvēseli paliek nemainīgi. Nekas nenotiek. Tā ir patiesība, ko mēs nožēlojam grēkus, pieņem sirdī Jēzus. Mūsu gars atzīmes, piedzīmes no augšienas. Jā, un mēs esam izglāti Dievam, izglāti, mūsu gars ir izglāti Dievam, un kļūdāni domāt, ka viss notiek tagad, viss tagad būs, tagad viss tagad, tu tagad būsi, viss tur domās par esam savādāk, viss tagad. Tā jau nav, automātiski viss tā nenotiek, jo tavai dvēselē ir jāatjaunojas, saproti? Arī dvēselē jāatjaunojas. Gars tad ir izglāts, bet dvēselē ir jāatjaunojas. Un ja tavu dvēselē atjaunojas, ja, tad dvēselē atjaunojas, tad tu dzīvo uzvarētāju dzīvi. Tu jau šeit uz zemes dzīvo kā apsolītā zemē, pareizi, kad tev dvēselē atjaunojas. Bet tās dvēseles, es pastāstu, šī jāstrādā, lai viņu atjaunot. Nav jau, tu domā, ka viss notiks pats no sevis. Tā tu noskaidrs jāražu grēku nožēlas lūkšanu un viss tagad nav tā, nav. Cilvēki ir lielās problēmas, jo ir daudz kristiešu, ziniet, ka viņi dzīvo, vēl vecais cilvēks, vecā domāšana, viņiem ir vecais, vecā daba, vēl daudz. Mums vajag nodarboties ar šo dvēseles atjauninājumu. To jau arī saka Bībele, klausieties, kas ir dvēsele, kas ir dvēsele, kas teica, tā ir prāts, griba un emocijas. Un tavā dzīvē būs uzvara tikai tad, ja tava dvēsela būs atjaunināta, atjaunota, dvēsela būs atjaunināta. Kā jau es teicu, nu, jūs jau zināt, ja, kad mēs piedzimstam no augšienas, tad, kad mēs pieņemam Jēzu, tad mums jāsaprot, ka to mēs nevaram nopelnīt ar darbiem, pareizi, ar darbiem to glābšanu, jo nevaram nopelnīt ar darbiem. Nevaram debesīs nokļūt ar darbiem, pareizi? Mēs zinām, ka glābšana mūsu dzīvē atnāk, pateicoties Jēzus Kristus asinīm, pareizi? Jēzus Kristus upurim, Jēzus Kristus izlietām asinīm. Mēs atnācām uz draudz, pareizi? Nožēlojam grēkus, pieņemam sirdī Jēzus, noskaitījām šo grēku nožēlas lūkšanu, mūs piedeva, Dievs nomazgāja mūs ar savām asinīm, un tad mēs atzinām no Dieva gara, piedzimām no augšienas. Un mums jāsaka, ka mēs ejam uz debesīm, ne pēc mūsu darbiem, ja? Bet tāpēc, ka Jēzus nomira par mums. Kurš no jums tic, ka, nu, es gribētu tādu uzdot jautājumu. Kurš no jums tagad tic, ka tu tagad jūs nomirtu, ja? Nu, pēc zemes dzīves, nomirtu, ka jūs iesat uz debesīm. Es 100%. Jā. Es tikai nezinu, kā viņš domā, bet es tā domāju. Jā. Nu, piemēram, tagad, kad tu nomirti. Nu, sorry, tu tagad nenomirsi, bet ja, nu, ja tu nomirti tieši tagad. Tu tici, ka tu tagad nokļūs debesīm? Nu, jā. Nē, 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 tu nenomirsi, bet jā, nu, no, ja nu notika kaut kas. Nu, piemēram. Es Dieva prātā. Ne tā. Jā. Nu, tīpši? Bet zingoj, es gribēju arī pateikt. Tu jau eji uz debesīm, ne tāpēc, ka tu kaut ko būtu labi izdarījis vai kaut ko slikts pareizi. Tu eji uz debesīm tāpēc, ka tu izdarīji Jēzus. Ne tu, bet viņš pareizi. Viņš izlēja asins, viņš samaksā. Un ja tu pieņem to, tad tu eji uz debesīm. Saprati? Ja tu pieņem Jēzus to. Kas tic, nemirs ne mūžam. Jā, jā, jā.
Tāpēc mums katram ir izvēle, kā saprat, iet pie Dieva, nē. Pareizi? Mātiņ, tev ir izvēle, iet pie Dieva, nē. Dzīvot mūžīgi vai nedzīvot ar pie Dieva mūžībā. Tas ir mūsu gars. Tātad, ka mūsu gars ir jauns. Jauns radījums, ja mēs kļūstam jaunu radījumu, piedzimst no augšienas. Bet dvēseli, kā es teicu, nav atjaunota. Dvēseli nav atjaunota. Dievs ja strādā dvēseli, tas tā. Nu jā, bet klausies, kā tas viss notiek. Es arī gribu šodien to izstāstīt. Un ja tavu dvēseli nav atjaunota, tad sātnam, vēlnam ir pieeja pie tevīm, saprot? Nav redzēts, kad arī kristiešiem visāds mēsli, pilna dzīve. Tāpēc, kā dvēseli neatjauno dvēseli. Mēs šis redzējuši tādas lietas, laulības pārkāpšanas un visādas notiek. Arī kristiešiem neatjauno dvēseli. Jo mēs būtu nav ievēroši, ka kristietis iet baznīcā, viņš arī tur skaudis, lepens, egoists. Dzīvo sakāvē, vienmēr viņam nekā nav, viņam sliktu, viņam ir vienmēr nabadzība un trūkuma. Zin tāda slikta domāšana, negatīva domāšana daudziem ir kristiešiem. Nav aigats. Mēs mājas grupiņā ievērojuši, vai tur sūdzās, nekā viņam nav, viss viņam nekā, nekad jau ir paiet jau 10 gadus ar Dievu, viņam nekā, nekad nekas viņam. Jābūt pateicīgam, jā, jā, visu laiku dzīvo sakāvē. Kāpēc, kāpēc? Viens iemesls, kāpēc tā ir, kā jūs domājat? Kaut ko iedos, viņš tā patās. Nē, nē, kāpēc tā ir? Tāpēc, ka viņam nav atjaunot dvēseli. Viņš nav atjaunot savu dvēseli, saprot. Viņš ir pieņēmis Jēzu, viņa gars ir glāds, bet viņa dvēseli nav atjaunot. Viņš dzīvo sakāvē. Un vēlns visu laiku viņa tiek iekšā, viņa dzīvē, viņa visu laiku moc un tirda, viņš ir kā citāds nabadziņš, viņa nekā nav. Viņa prāts nav atjaunots, saprot. Zūdīšanās, tāpēc. Viņš ir miesīgs kristietis dzīvo, un viņa durvis ir atvērtas sātenam. Bet mums vajag atjaunot šis prāts. Mums vajag atjaunot šis prāts. Atceries, kā es stāstīju tagad tā čūskai. Nu, mēs to veco, to veco cilvēku. Mums... Ticībā. Viņam jā. Nav ticības tam neatjaunotam, vai ticības. Mums jāstrādā pie savām domām, saprot, pie savām domām. Ot, ierauk skaists ir, nefantazē, domā par savu sievu, domā, man ir viss skaistākā sievis labāk, nefantazē, nekrīt kā, tas ir tavs prāts, tavs prāts ir tavs cīņas lauka, zin kā sev. Tu atjaunos, sāc domāt savādāk nekā tu agrāk domās. Strādā pie savām domām, un es jums pateiktu, kā var strādāt pie savām domām, es pastāstīšu. Ai, jau zini, kā var strādāt pie savām domām, pie savu prātu. Lai būtu svētības dzīvē. Ja tu atjauno savu prātu, savu domašanu, tev sāksies svētības dzīvē. Jo Dievs mums ir daudz, ko sagatavojas, ziniet? Bet mēs vienkārši, kamēr neatjaunojam savu prātu, mēs ļaujam vēlnam pa mūsu prātu ņemties, manipulēt mūsu, vēstīt visādās kārībās, visādās iekšā, tāpēc, ka mēs neesam atjaunojuši savu prātu. Jo, bet tā, ka tu ir atjaunots prāts, zin kā ir? Tev viss notiek dzīvē. Tu kaut ko tik, ne, tu kaut ko tik padomā un ir jau tas. Tev nemaz par tam jālūdz, ne, ka tu pa kaut kādām lietām tu padomā, un tu tas tā, skatās, ir jau. Tu pat nav pat, man, mums ir tā pat nav jālūdz, citreiz. Kaut ko padomā pa kaut ko, skatās, vai ir jau notiek tas, tikai padomāji. Dievs jau svēti, saprot, ja tev ir atjaunots prats, viņš jau svēti. Es izlasīšu, lai jūs nedomātu, ka tas ir tikai mans kaut kāds izgudrojums, bišķiņ Bībeli izlasīšu, ja? Ko Bībela saka? Bībela saka tā, tad nu es jums piekodinu, tas kungs ir mans liecinieks. Liecinieks, vai es nedzīvoju tā kā pagāni, viņš saka. Kā bezdīvīgi cilvēki, lai mēs tā vai es nedzīvoju, kā neticīgi cilvēki, kas dzīvo sava sirdsprāta tukšumā. Lai mēs tā nedzīvojam. Viņš teica, Dievs saka, nu, lai mēs nedzīvojam tā kā neticīgi cilvēki, kas savas nezināšanas dēļ un sirds apcietinātības dēļ ir aptumšojušies savā izpratnē, tā redzi? Un atsešinājušies dzīvībai, kas no Dieva, kas ir zaudējuši visu savus kauna izjūtas un sākuši nodoties izvirtībai, sagandējuši savu dzīvi ar visādiem netiklības darbiem un mankārību, bet
tā jūs Kristu neesat mācījušies, viņš saka. Jūs par viņu esat dzirdējuši un mācījušies tā, kā patiesība ar Jēzu, kas līdz ar agrākās dzīves veidu jums jāatmet, jums ir jāatmet vecais cilvēks, kas savu kārību pievilciet bojā un jāatjaunojas, Bībele saka, savā sirdsprātā. Bībele saka, Dievs jau tev neatjaunos tavu prātu, ja tu pats nestrādās pie savu domām, tev jau pašam pie savu prātu. Dievs jau tavā vietā nevar domāt, cilvēki pašam ir, tev jau prātu, Dievs jau nevar tavā domāt, tavas domas ir tavas domas, pareizi. Tavs prāts ir tavs, tev ir dots tas prāts. Jāklaus, ko Dievs tev. Nu jā, bet tu pagāji, bet tev pašam tas ir jāpieņem lēmums, jādomā, pašam sīm. Nu, Un jāapģēb mums jaunais cilvēks, kas radīts, redzi, pēc Dieva patiesā, taisnībā un svētumā. Tāpēc atmetiet melus un runājiet patiesību, ik viens ar savu tuvāko, jo mēs savā starpā esam locekļi. Dusmās neapgrēkojieties, lai saule nenoriet jums dusmojoties un nedodiet vietu vēlnam. Kā zadzis lēvais nezog, bet lai labāk cenšas sev sagādāt godīgu iztiku, ar savu roku darbu, lai būtu ko dot tam, kas ir trūkumā. No jūsu mutes, lai nenāk neviens nekrietnis vārds. Un tikai krietnis runas, kas draudzi ceļ un es svētību klausītājiem. Un nebēdiniet Dieva svēto garu. Nebēdiniet svēto garu. Ar ko jūs esat apzīmogoti atpestīšanas dienā? Kad tu pieņem Jēzu, tev iemantoja svētais gars, bet tu nebēdini ar savām kārībām, ar savām izvērtīgām domām. Nebēdini Dievu garu, ja tu gribi svētības no Dieva. Ja tu gribi, lai tavā dzīvē ir uzplaukums, ja tu gribi būt uzvarētais, nebēdini Dievu. Viņš jau tad tev nepalīdzēs, ja tu sabēdinās. Katrs rūgtums ir rakstīts, ātras sirdība, dusmas, bāršanās un zaime, vispār katra ļaunprātība, lai ir tālu no jums, Bībelsā. Bet esiet cits pēc citu laipni un žēltsirdīgi. Piedodiet citam, kā arī Dievs Kristu jums ir piedējis. Piedodiet. Efeziešiem 4:17-32. Forši viss uzrakstīts? Jā, vienīgais tas, kad līdz saule norīt. Tas viss ir jāizdara. Jā, jā. Tiedēmis, kā paslēdzēji tie vārti saulta. Nevis nedēļā nesāk, bet arī dienā līdz saulmori. Tātad mums ir, kā Bībele, ko Bībele saka, mums ir jāatjaunojas savā sirdsprātā. Bībele tas saka, jāatjaunojas savā sirdsprātā un jāstrādā pie savas dvēseles, lai mēs sāku atbilst Dievam. Lai mēs darām to, kas Dievam ir patīkams. Dievam. Mums jāstādā pie savām domām. Tāds mums nolasīt to vietu, kur pītoja līdz saulu noriet. Tad sātenam durvis ir aizvētas. Ā, nu, kur saulu noriet? Dusmās neapgrēkojieties, lai saule nenoriet jums dusmojoties. Nu, tas ir tas galvenais atslēgums. Nevis nedēļa mēģis staigāt. Tas ir līdzi. Jā, tas ir kādi vajag. Ja mēs strādāsim, saprot, pie samām domām, mēs saprot, sātenam durvis būs aizvērta. Viņš netiks vairs tavā dzīvē iekšā. Bet ja tu atvērsi durvis sātenam, viņš atkal tur ņemsies pa tā. Tāpēc kontrolē savas domas, kontrolē, ko tu kontrolē. Nevajag šitos darīt, tad vairs nevarēs kontrolēt. Es ir vajag ātri apīdot vasarā palīdz 15. Naktī. Staigāt ziemas, ja tavā dvēselē kaut kas nav atjaunots, saproti, to sātans uzbrūk tavā dzīvē. Jā. Ir tā, ja tu kaut ko neesi atjaunos. Kad mēs lasām Bībelē, kas tur rakstīts? Kā mēs izlasījām 4:23, jāatjaunojas mums ir savā sirdsprātā. Tu tā rakstāts atceries, ka es lasīju. Mums jāatjauno savu domāšanas nozīmē. Un kā mēs to varam izdarīt? Tagad es nonācam beigās līdz tā vietai, kā mēs to varam izdarīt? Viegli jau patiet atjauno, tā patiet atjauno, visu laiku mēs te runājam. Bet kā to izdarīt? Kā? Kādā veidā? Kā tu domāji? Kā var atjaunot?
kādā veidā atjauno. Nu, piemēram, es domāju, ar Dieva vārdu. Jā, lasu, lūdzu. Vēl kādā veidā lūgties, pareizi lūgties vai kā vēl? Piedošanam tam cilvēkam, ko tu esi apvainojis. Lasīt Bībeli. Ja viņš piedod, tad uzreiz ātrāk. Un ko vēl varam darīt? Klausīties Dieva vārdu, nākt uz Dieva kalpojumiem, arī atjaunojamies. Ko vēl var? Apliecināt Dieva vārdu. Ņemt apsolījumus, apliecināt Dievs teica tā, Sātans teica tā, Dievs teica tā. Sātans visu laiku mānīs, viņš runā tā, tu saki, a Dievs saka, ka ir tā. Tu apliecini, ko saka Dievs? Sadraudzībā būt ar Kristu. Tagad paklausies, ļoti interesanti. Kā mums ir jāpilda Dieva vārds? Jo, kā mēs zinām, cilvēks, kas pilda Dieva vārdu, ir svētīts cilvēks, kas pilda Dieva vārdu. Kā mums pildīt Dieva vārdu? Kā tu domā, kā mums pildīt Dieva vārdu? Jo Sātans vienmēr nāks pie tiem, vēlams nāks un teiks visu laiku slikt kaut ko tev. Nav tā? Visu laiku viņš grib tev slikt pasaka. Vēlams mums saka, nav tā jau, viņš vēlams no citu cilvēkiem no mazām dienām, viņš saka daudziem, ka tev nekas nesenāks, ka tu kaut ko sāks darīt. Dari kaut ko savādāk, labāk vai nedari vispār, viņš pateiks, labāk nedari vispār. Tu esi neveiksminieks, man tā bija agrāk. Es kaut ko gribu sākt darīt, man uzreiz tāds iekšēji balsis, tā dziga, tas nebija Dievs. Te jau nekas nesanāks, tu jau tam citam jā, tam tur, tur tam jā, bet te jau ne, tu jau neesi tāds, tā kā viņš. Ne? Es gribēju kļūt pa sportistu. Tu jau, ko tad tu, vat viņš, viņš ir tāds īpašs cilvēks, ko tad tu, tu jau nekas neesi, tu jau nebūsi tas sportists. Īstenībā es arī varu kļūt, katrs jau, kam vēlās var kļūt par kaut. Ai, teic, viņi gribēja būt dziedātāji. Viņi paņēma šo te lecamu augliņu un turē, un tā viņi gribēja būt dziedātāji. Ai, viņi nenoticē, ka viņi var būt dziedātāji. Sipēc cilvēks nenotic. Viņš domā, ka viņš jau nevar. Tu citi, jā, tur dzied, tur bumbieri nori un tur visi tiem tur sanāk, zini. Ai, ko tā esi, zini, es man jā nav. Ai, īstenībā viņa ļoti labi balsi, viņa arī vienkārši cilvēks nenotic un es, nu, nenotic, tāpēc, ka Sātans māna. Nu, tev tagad jāsāk dziedāt. Sātans negrib, lai mēs ietur savā aicinājumā, ko Dievs mums ir ielicis sirdī. Un vienmēr viņš teiks, ka tu, nu, nedar ne tā, bet kas mums jādara, kas mums jādara? Tad es pateikšu, kas mums jādara? Un zin kā, Sātans, viņš jau saka, ka tev neviens nemīl, zin kā, parasti viņš saka, ka tev nemīl neviens, neciena tev bieži viens, es sēžu, ka skolā iet, zin kā, co tur kaut ko tev pasaka, paņem sirdī un tur vēl padomā, tā pareizi visāds negatīvs domas. Sātans jau grib cilvēku, lai viņš sākauts, lai viņš nelaimīgs, viņam jau ir doma, lai tas cilvēkam slikti iet pa dzīvi, lai viņš būtu, lai šeit kārtis tagad tu gribēji, lai izdarītu pašnāvību, lai viņam vispār visu dzīvi tur, lai viņš slikti domā. Bet ko saka Bībele? Ko saka Bībele? Mums jāskatās, ko Bībele saka. Nav jāsklausās, ko saka. Bībele saka, ka mēs esam īpaši cilvēki. Bībele saka, ka mēs īpaši cilvēki, ka mēs esam Dieva radījumi, pareizi. Ka mēs esam Dieva ķēnišķie priesteri. Nav tā rakstīts, ka mēs esam Dieva ķēnišķie. Ka mēs esam, es esmu Dieva dēls, un tu esi Dieva meita, Bībeles saka. Ka tu esi, jā, ka tu esi Dieva mīļais bērns, zini, un tu sāc to pieņemt, un sāc domāt, Sātans tev saka, tu saka, ko Dievs saka, tu neklausies, ko viņš saka. Mums ir debes pilsonība. Un Bībele saka, ka tu esi uzvarētājs, saproti? Bībele saka, ka tu vari izdarīt vairāk nekā Jēzus pat. Tur ir rakstīts vienā vietā. Jūs darīsat vēl tās lietas, ko esmu vēl lielākas. Nav tā rakstīts? Paties, es saku. Es, Jēzus, jums saku. Kas man tic, tas arī tos darbus darīs, ko es daru, un vēl lielākas par tiem darīs, jo es noeju pie tēvi. Viņš vēl saka, jūs vēl lielākas darbus darīs nekā es. Tu ir domājis? Sātans saka, tu neko nevaru, Jēzus saka, jūs vēl lielākas darbus darīs nekā viņš. Bībeles saka, ka tu vari visu. Jo tu vienā vietā rakstīts tā, bet šīs zīmes ticīgiem ies līdzi, pareizi. Manā vārdā tie ļaunas garus izdzīs, jaunā mēlēm runās, tie ar rokām pacels čūskas, un kad tie dzers nāvīgas zāles, tie nekaities. Un neveseliem viņu rokas uzliks un tie kļūs veseli. Tev būs
Tu pat dzirdēji, toreiz dzirdināji cilvēks caur ticību, caur Dievu spēku. Dievs tev lietos. Tā kā mums nav jāklausās, ko sādans, bet mums pirmais, kas ir, lai mēs dzīvotu uzvarē, jāmaina savu domāšanu, jādomā, ko Dieva domas. Es tev varu domāt. Tagad tev pie dzirdniekiem tad saka, ka tas ir grāks. Un, bet viņi jau ar citiem spēkiem. Jā, jā. Viņi manipulē. Ko viņi no Dieva. Nē, nu, jā, viņi tur tā saka, jā, zin kā varētu šķirt, vai tas cilvēks ir, tas, kas cilvēks saka, viņš ar Dievu, vai viņš ir, vai viņš ir dziednieks, vai viņš ir, nu, Dievu kalps, zin kā, es tā sapratu, ka varētu šķirt, plus pēc kādā draudzē viņš ir, ja tas cilvēks pasaka, ka viņš ir draudzē, jā, un ka viņš ir kristietis, un ka viņam, viņš ir, viņam, ja es ir kungs, un viņš ir Kristus miesā, jā, viņš var lūgt par tevi visu kārtībā. Bet ja viņš neiet nevienā draudze, ja viņš nav Kristus miesā, tad tāds, tad viņš nav. Viņi jau ņem to spēku no zemes. Nē, tāpēc, ja cilvēks nav draudze, viņš nav Kristus miesā, un viņš nevar tev lūgt par tavu dziedināšanu, jo viņš nepieder Kristumu. Kristam piedēr tikai cilvēki, kas ir Kristam iesēm. Bet šitās tas saimnieks, kas tagad iet uz sacensības rekurs, kas tā viena pateica, viņai ir jumis zīme, šitie te krustu zīves mājās, tagad viņi arī ir kaut kādā baznīcā tur uz divkalpoju vietu. Nu jā, bet viņi jauc kopā visu. No. Baznīcā. Klausies, kamēr tu klausies, ko runā sātens, tu nepildi Dieva vārdu. Saprot, Dieva vārdu. Mums vajag, lai mēs pildītu Dieva vārdu. Kad tu sāc pieņemt Dievu vārdu, sāc ticēt, saprot, tad tu kļūsti par Dievu cilvēku, un Dievs tev sāk lietu. Tu kļūsti kā uzvarētājs. Tev jāapzinās, ka tu esi Dieva mīļais bērns, nevis to, ko Sātans saka, bet tev jāapzinās, kas tu esi Kristo, kas tu esi Dievā, pareizi, kas tu esi Dievā. Tev jāsaprot, ka Dievs atdeva savu dēlu par tevi, lai tu būtu kopā ar viņu, pareizi, lai tu dzīvot jaunu, atjaunot dzīvi, svētīt dzīvi. Un tad, kad tu to visu pieņem, tu pildi Dieva vārdu, saproti? Kad tu pieņem visu, ko saka Bībele, nevis, ko Sātans tev. Tu pildi Dieva vārdu. Tev jāpieņem, ko saka Bībele, nevis klausies, ko Sātans tev mūršķi, un tur mūl, man tev, un tur runā melis. Tev jāpieņem, kā Sātans kaut ko saka, atvērt Bībele, kā Jēzus darīja, atcerieties, kā Jēzus darīja. Kā Jēzus darīja. Svētais Gars viņu aizved tuksnesī. Ko Jēzus darīja, kad Sātans... Nu, viņš citēja Dieva vārdu. Jā, ņem reku, Jēzus ir paraugs. Kā Sātans nāca viņam klāt, to, ko teica Jēzus, ko viņš darīja? Viņš teica, stāv rakstīts, stāv, viņš paņem Bībeli un Deva. Sātans vajagās atkāpas. Kad tev nāk virsū kāds un kaut ko grib tev pateikt, pasaka, skaties, kā rakstīts Bībelē. Paņem Bībeli un... Bliež viņam, bliež ar viņu, un tu redzies, viņš nevarēs neko tevi izdarīt. Man tā ir internetā, zini, man arī grib kaut ko, man tur vēstos raksts kaut kāds pārmet, un es paņem Dievu vārdu, ka pasaka, ka Bībeles, ar ko Dievs saka. Dievs ar un nav uz mums ar Bībeli. Viņiem nepatīk, viņi saka, ko tu ar Bībeli, tu pašā nav savs domas. Es saku, bet tu, man jau nav jādomā ar savu domu, es pasaku, ko Dievs saka. Man ir Dievu domas, es saku, viņiem nepatīk, ka Bībeli, viņi zinām, man saka. Kas tev pats nevar tu? Tev visu laiku vajag Dievu vārds, kas tev pašam nav domas. Es saku, kāpēc man liekas savas domas? Man jau ir pīpa, man ir instruments, man ir Dievu vārds. Pareizais simtsatīgs. Man ir Dievu vārds. Es pieņem Dievu vārdu un es runāju, kas rakstīts Bībelē. To viņi tur visā, to viņi savu uztraucās, tie cilvēki. Viņi jau grib novērst. Jā, jā, Sātans ir, tas ir Sātans, es saprotu, ka Sātans. Viņam nepatīk, ka to ir Dieva vārda. Jā, viņš ir pavedināt, lai viņu. Jā, jā, jo Jēzi var arī svētais gars, kad aizved tūkstnesī. Sātens viņam piesējās un sāk viņu kārdināt pareizi. Ko Jēzi teica? Ko Jēzi teica? Ja tu esi, ko Jēzi teica? Jā, jo Sātens, ko viņam piesējās, ko teica? Ja tu esi Dieva dēls, tad izdari to un izdari šito. Pareizi nevien tā, kad viņš teica. Izdari to. Ja tu esi Dieva dēls, tad parādi. Bet katru reizi, ko Jēzus darīja, viņš atbildēja ar Dieva vārdu, ar Dieva vārdu. Redzi? Aldis ir. Katru reizi atbildēja ar Dieva vārdu. Saproti?
Katru reizi, kad, kad sātens tev kaut ko grib, Jēzus mums paraugs tev kādināt, ka tev nāk kaut kāds netiklis domas, kā nezinu, kā gadās vai kaut kāds. Ja pa Jēzu, jā, paņem Bībeli, lasi ko Bībeli, ko Dievs saka par to vietu. Kā Bībeli saka, piemēram, kas tur rakstīts? Neapgrēkojieties tur un tā, kas ir rakstīts par, piemēram, par kārībām tur. Ja tu jau savās domās domā par to pretiet, un tu esi jau pārkāps laulību Bībeli, tu jau par domāt nevar, nu, nevar fantazēt. Domāt jau var paskatīt, smuka sieviete, viss normāli, nevajag fantazēt tur. Iztēloties tur, ko tu darīji savī. Fantāzijās nevajag. Nevajag fantāzijas, tāpēc ir Dieva vārds. Dieva, jo, kad vēlns nāk pie tevis, tev jāapzinās, ka tu esi Dieva cilvēks, Dieva cilvēks. Dieva radījums, pareizi? Ka tu esi Dieva bērns. Atbildi viņam ar Dieva vārdu. Nevajag klausīties, ko saka. Nevajag klausīties, ko saka. Sādienas vajag ticēt, ko saka Dieva vārds. Pareizi, amen. Un vai, vajag zin, ko varīt reizēm, vajag varīt pavēlēt tam sātenam, lai viņš atkāpjas. Es arī tā daru, kad man nāk kaut kāds domas, es saku, sūtenu bocis, prom, atkāpjas, pazūdu no manu. Es citēju Dievu vārdu, ko saka Dievs. Mums atdzīvā kaut kā, tad mēs būsim uzvarētāji, saprot? Jāatjauno tā domāšana, tad jau ir mēs to uzvaru gūsim. Tad jau mums būs tās svētības, ko Dievs apsolīs. Ka mēs esam jauni radījumi. Saki, kad zēns nāk tev pie man klāt, tu saka, es esmu jauns ratījums Jēzu Kristu, pasaka. Es eju uz debesīm, man viss izdosies. Sātan, tu vācies, man viss izdosies. Es esmu pats labākais, saka. Es esmu pats gudrākais, nevajag kautrieties. Bet vēlns vienmēr grib nākt mūs apmānīt, nav tā? Grib man. Nu jā, viņš tik to vēl grib. Un viņš tikai grib, ka tu nevari, tev nekas nesanāks. Viņš grib izpostīt. Jā, jā. Nozabu. Bet mums vajag paņemt Dievu vārdu un atjaunot savu prātu. Un aiztaist vēlnam durvis un kļūt par uzvarētājiem. Jo mēs, mums jāsakot, ko Dievs mums ir sagatavojis. Ziniet, ko mums Dievs ir sagatavojis īpaši dzīvē. Jūs apzināties, ko Dievs mums ir sagatavojis? Nē, gatavojis pārsteigumā. Dievs man ir necenās. Vai Bībelē izlasīt, cik daudz apsolījumu tu. Tie visi tie apsolījumi, kas rakstītas Bībelē, tie jau ir priekš tevīm. Un ja cilvēks neatjauno savu prātu, sātans nāk, vēlns nāk un apmāna visu laiku cilvēku. Apmāna. Un turēs tev bailēs, zini, tur cilvēks bailēs, nezināšanā, zaudējumā, tā zaudējuma apziņā. Ja tu, bet ja tu gribi būt uzvarētājs savā dzīvē, tev jāatjauno savu domāšanu. Tātad, kāds, kā, ko mēs sapratām? Ka pirmais, kas mums ir jātic, ka tu eji uz debesīm. Mums pirmais ir jānotic, pats svarīgākais mums ir jānotic, ka mēs ejam uz debesīm. Dzīvi tas ir pieņems, ziniet? Ja tu būtu laimīgs, lai tu tev jānotic, ka tu esi glābs un ka tu eji uz debesīm. Zini, cik forši, ka tu zini tādu apziņu, ka šī zemes dzīve, tas tikai ir pagaidām, īslaicīgs. Tas ir tikai tāds, nu, salīdzot ar mūžību, iedomājies mūžību, salīdzot ar šitiem te gadiņiem, cik viņa ātri paiet. Tu redzi, kā iet tie gadiņi, iet un iet, a mūžība būs mūžīgi, mūžīgi dzīvos, tu saproti? Un tas jau tikai īslaicīgs laiciņš. Ja mēs to apzināmies, pieņemam, ka tu ej uz debesīm, tu pavisam citādāk dzīvos un citādāk skatīsies uz visām lietām. Tu vairs neskatīsies tā uz dzīvi savu pirkstiem, zini? Skatīsies pavisam. Es agrāk domāju, kas tur jēg, tur vai pūlēt, es tāpat, es domāju, nomirs, viss beigs, viss. Es nezināju, ka tās mūžība neticē. Tagad es tik saprotu un zinu. Un tad bija nepatīk forši dzīvo. Tā likās, kādi jēg, tur pūlēties, tur, tāpat viss nomirs. Tā es domāju, nu, tā, un tāpēc bies tā nebija forši. Bet mums ir jāapzinās, galvenais to apziņu, jo to dziļāk tu to apziņu dabūs, jo tev, jo tu laimīgāk būs. Bet mums ir atdzīvo tāda apziņa, ka mēs šeit esam pagaidām. Es visu laiku tā domāju, visu laiku dabūt tādu apziņu, ka mēs pagaidām, kad mēs pagaidām šis zemes iemītnieki. Un ka mēs jau īstenībā, es jau tagad tā apzinos, un es arī to mājas grupiņā, kur stāstu, ka es jau tagad esmu debesu valstības pilsonis. Es jau jūtos, ka
ka mans vārds iekstīts dzīvības grāmatā, ka man nav nekādas pazudināšanas, kad es esmu glābts un uz mūžīgiem laikam, man jau vairs neko nevar pretēji paliecināt. Es to ir pieņēvis, un es tam ļoti ticu, un man viegli, un forši dzīvotāji ir arī forši, ka tu to apzinies, ka tu esi glābts, ka tu esi pie Dieva debesīs, tu būsi ar viņu kopā, un zini, tas tev palīdz arī, palīdz. Bet mums jāsaprot, ka Dievs jau mūs tur gaida, iedomājies, gaida mūs, un mēs būsim mūžībā viņu kopā. Ka mēs šeit tikai īslaicīgi esam, jā, vai īslaicīgi. Un ka mums ir šī debes balva, ja domājies, jau debes balva. Un ja mēs to pieņemam, mēs nav tā priecīgāk, kur es sajūtu. Ko? Ir tā priecīgāk. Bet, lai mēs izpildītu šo Dieva aicinājumu, Dievam priekš, katram priekš mums ir kaut kāds aicinājums. Nezināt, ka katram priekš mums ir kaut kāds Dievam aicinājums tavā dzīvē, ko tu varētu pildīt šeit uz zemes kāds tev. Bet, lai mēs varētu izpildīt to aicinājumu, mums jāizmaina savu domāšanu. Ja mēs dzīvosim vecās domāšanā, vecātenīt prātojumā, vēlns nāks klāt, un viņš negrib, lai tu izmainītu savu domāšanu. Viņš darīs visu iespējamo, lai tu neiet savu aicinājumā. Lai Aigra nekļūt par dziedātāju, viņš jau izdarīja visu. Viņš negrib, lai tu izpildu savu aicinājumu. Viņš grib, lai tu jūties kā neveiksmīgs, ka tev nekas nesenāks. Tikko tu sāc kaut ko domāt, vēlns klāt uzreiz. Tev nekas nesanāk, ja tu bez Dieva, ja tu dzīvosi sātam melos. Viņš laika, nav tā, ka kaut ko grib cilvēki, grib daudzreiz kaut ko uzsākt ar biznesu vai ko, viņam uzreiz jau sātams, tev nekas nesanāk, ko tur, o tas tur tas cits, viņam jā, viņam tur ir īpaši, ko tur, tev nekas nebūs, tev, un tikko tu tā notic, un tev arī nekas nesanāk, nav tā, vajag izmaini, vai uzvarētāji domāšana būtu, es skatos viņu sportā arī, zini, ir komandas, zini, kas visu laiku uzvar. Viņas ir vienādas komandas, zini, spēlē. Vienu visu laiku uzvar. Tur paliek daži sekundes, zini, beigam, kāpēc vienu uzvar un tā, un kas viņa kaut kādu laimu skaipījumus. Tāpēc, ka viņiem ir tāds uzvarētāja gars, viņš viņam ir tāds, viņš ir uzvarētājs, pēc būtības tie cilvēki, viņi tāds uzvarētāja gars ir. Ar citiem ir tāds, saka, viņi netic savai uzvarai, zini, un viņi nevar uzvarēt, nevar. Dievs jau nāk palīgā tad, kad tu esi pārliecināts. Kas iegāja apsolītās zemēs, saprot? Iegāja tas Kālebs un Jozo atlikti. Viņi bija pārliecināti, viņi ticēja, saprot? Ar tie, kas tur šaubījās, nu tā visā Izraela tauta, kas tam ir tūkstens, kāpēc viņi neiegāja apsolītās zemē? Viņiem šaubījās, viņi nebija pārliecināti, viņi nebija uzvarētāji gari. Jā, tāpēc nē, un tā jau arī reāli dzīvē. Dievs jau nāk palīgā tikai tad, ja tu tici, ka tu esi pārliecināts, ka tu esi uzvarēts. Ka Dievs palīdzēs. Tad Dievs palīdzēs, jā, svārti. Nu jā, jā, tā Dievs palīdzēs. Ka tu uzvarēs to milzi, Dievs būs tevi. Jā, Dāvidu, tā kā Goliāti viņš uzvarēs. Viņš jau bija, tas maziņš, vienmēr salīdzēs tā Goliāti. Viņš jau uzvarēja tāpēc, ka viņš bija ticēji, Dievs ir ar manim, kas var būt pret manim, un viņš, nu, tu ir pārliecināts, tāpēc Dieva uzvar, vai tas uzvarētāji kārs, tas ir, tā ir visās dzīves, tā Dievs nāk palīgā, jā, jā, mums, tāpēc mums vajag darboties pie sevim, lai mums būtu tas, nu, protams, mēs runājam tad par garīgām lietām, par Bībeles lietām, mums vajag tie apsolījumi, kas Bībelē visu laiku uz tiem balstīties, un pārliecināt, ka tas, ka Dievs saka, tas tā arī ir. Nevis to, ko Sātans saka, bet to, ko Dievs saka, ko Dieva vārds saka. Ja Dievs vārds saka tā, tad ir tā. Nevis ko Sātans tur melo. Mums jāmaina savu domāšanu. Tad mēs ietam uzvarā. Un pirmais, es saprotu, tā domāšana ir jāmaina attiecībā pašam pret sevi. Galvenais, pašam pret sevi. Jāpieņem to, ko saka Bībele, saprot? Pret sevi. Un zini, kā es tad nodomēju, tā, man tāds priekšlikums, un kā mēs izrakstīt tās rakstvietas no Bībeles, izrakstīt tās rakstvietas no Bībeles, man tāds uzdevums būtu arī pašam sev. Un ko saka Dieva vārds par tevi? Ir tur Bībelē rakstvietas, ko Dieva vārds saka par tevi? Piemēram, nu tā piemēram, es Andris Mējeris, piemēram, esmu Dieva ķēnišķais priesteris. Nu, tur Dieva vārds saka, ka mēs esam ķēnišķie priesteri. Tu uzraksti, un ko Dievs saka par tevim, un pieliec savu vārdu uz vārdu klāt. Piemēram, es Aiga Ikara, piemēram, es esmu karaļu karaļu meita. Nu, tur ir rakstīts, ka Dievs ir karaļu karalis, a viņa ir Dieva meita, viņa ir karaļu karaļa meita. Iedomājies, kāds viņai pagodinājums.
Un tā, es domāju, izrakstīt tādu lapiņu, ja? Visu, ko Bībele saka par tevi, kas tu esi, Jēzu Kristu, Dievā. Un piespraust to lapiņu pēc poguļu. Jo vēlns jau visu laiku mums grib pārliecināt, ka tu nekas neesi. Ka tavu tie sapņi, ko tu ko aiki sapņo bērnību, ka tie nekad nepiepildīsies viņam. Nu, kad viņa apņemsies sāks dziedāt. Tagad viņa sāks dziedāt, redz, viņa sāks noticēt, ka viņa var. Protams, spēj, ka var. Spēj. Mums ir tā prāta atjaunošana, saprot? Prāta atjaunošana. No, mums tās vecās domas ir jāapmaina pret jaunām domām. Tas ir galvenais, pret jaunām domām. Tas, es zinu, tā kā tāda kaste, es salīdzinu, mums ir tas prāts, ka tāda kaste, ja? Lai nebūtu tie atkritumi tam kastē, saprotas? Tie visi tie atkritumi jāizmet ārā. Un jāpiepilda ar Dievu vārdu, jāpiepilda galvu, pareizi? Ar Dievu vārdu. Vecais tas jāizmet ārā un jāpiepilda ar Dievu. Kādu Dievs tevi redz? Kādu Dievs tevi redz? Kādu viņš tevi redz? Kā viņš uz tevi skatās? Kā viņš par tevi tic, kas tu esi? Jāsāk, pirmkārt, jāsāk ar sevi. Un otrais punkts, tas pirmais ir jāsāk ar sevi, jāizmanta savu domāšanu sevi. Un otrais punkts, es sapratu, jāskatās savā dzīves sfērās, kur tu esi vārš. Ir dažas dzīvētas, nav tāds. Dažas dzīvēs sfēras, kur tu esi vāši. Nav tev kaut vai vāji. Ir vietas, kur tu esi vāši. Kur tev ir bailes par kaut ko. Atstumtība, citam šaubas par kaut ko. Ko es nepaspēju izdarīt? Nu, piemēram, bailes. Bet tu skaties, ko saka Bībele. Ja tev ir kaut kāds bailes par kaut ko. Saka, ko Bībele saka par bailēm? Ko Bībele saka? Ka īsta mīlestība uzver jebkādas bailes, pareizi? Piepildi sevi ar domām, cik stipri Dievs tev mīl, piemēram. Tu uzvarēsi tās bailes. Tavu vājību vajag uzvarēt ar Dievu vārdu. Saprot, ar Dievu vārdu. Un es saprotu, lai tu visu to, lai visu tev tā domāšana izmainītu, tev tas Dievu vārds vajag katru dienu lasīt, katru dienu. Katru dienu lasīt Dievu. Un es ticu, ka un apliecināt, ja? Un es ticu, ka pienāks tas brīdis, ka tajā sfērā, kur tu biji vārš, tu būs stiprāks nekā tas cilvēks, kas varbūt bija tenis sfērā, bija pa teviem stiprāks. Tu tik ilgi to apliecinās, un to, ko saka Dieva vārda, kamēr tu kļūsi vien stiprāks. Varbūt uz sākumu uzreiz tā nebūs momentāli izmaiņas, bet es domāju, ka Dievs tev palīdzēs, ja tu apliecinās, neklausies sātani melos, bet domā, ko saka Dieva vārds, ko saka Dieva vārds. Tad es domāju, ka tu kļūsi par Dievu cilvēku, tad mēs arī kļūsim par Dievu. Uzvarēt vēlnu. Jā, mēs uzvarēsim to, bet tad mēs uzvarēsim vēlnu darbus. Un vēlnu darbus, un tad mēs arī varēsim palīdzēt citiem cilvēkiem. Un ja mēs izmainīsim savu domāšanu, savu prātu, mēs būsim neuzvarāti. Tāpēc mēs jau viņus necietā. Viņi var teikt. Un mēs būsim uzvarētāji. Tu gribi būt uzvarētāji dzīvē. Es savās. Un mēs varēsim arī palīdzēt citiem cilvēkiem būt uzvars dzīvēs. Cilvēku dzīvēs. Vai uzvarētājiem būt uzvarētāji garam cilvēkam. Vai uzvarēt. Tā mēs varēsim to vēlnu uzvarēt viņu tos melojumus, ko viņš melo māni, ka tu neko nevari. Tev mums jāizmaina savas prāts. Jāatjaunojas savā sirdsprātā. Bībele saka, atjaunojas savā sirdsprātā. Tad, kad tu esi glābts, tu esi jau uz debesīm, esi, tavs gars ir glābts, tev gars piedzīmes no augšanas, bet vēseli jāatjauno, prāts ir jāatjauno. To es gribēju šodien pateikt, ka mums jāatjauno prāts. Katru dienu pie savu prātu jāstrādā, pie savam domam, jālas Bībele, katru dienu jālūdz, jālas Bībele. Tas bija arī viss, ko es gribēju pateikt šodien.